Informācija nav pieejama, nepareiz pulksteņa laiks vai tumšs ekrāns. Tāds ir tablo informācija saturs dažās no Rīgas sabiedriskā transporta pieturām. Lielie tablo uzstādīti pirms apmēram 11 gadiem un pilsētā ir apmēram 10 tādi. Rīgas iedzīvotājiem par situāciju viedokļi atšķiras. Protams, ka slikti, tas ir slikti. Kāpēc jums tas ir slikti? Nu, tāpēc, ka es gribu zināt, cikos būs autobus. Nu, diemžēl, nu nav, nu ko darīt. Es varu pateikt, ka es pirmo reizi to redzu, jo parasti es skatos šeit uz pieturu vietas. Tagad ar transportu ļoti slikti, es braucu šodien no Mešciemā un tur bija tikai viens trolejbus, iepriekšējs neatnāca, bet tablo bija norādīts, kā viņš būs. Nu, man netraucē, es varu pastīties, kas rakstīt uz tām, uz tiem dēlīšiem. Lielie tablo alleži rādījuši attiešanas laiku pēc grafika, nevis reālo situāciju pēc tiešsaistes datiem. Pat labam tie nerāda nekādu informāciju, jo ir tehnoloģiski novecojuši. Rīgas satiksme plāno tuvākajā laikā tos nomainīt ar jauniem. Es ceru, ka šī gada pirmajā ceturksnī viņiem vajadzētu būt. Es ceru, ka kādā brīdī ziemā pavisam atkāpsies un būs viņas arī veiksmīgi varēsim nomainīt. Tiks nomainīti visi 10 tablo, kas savu laiku ir nokalpojuši, kā arī ierīkos vēl 50 jaunus, piemēram 5. Un 7. Tramvaja līnijā. Tie tiks uzstādīti pieturu nojumēs, līdzīgi tiem, kas redzami jau tagad. Taču vēl viena problēma ir ekrāni pašā sabiedriskajā transportā. Arī tie bieži ir tumši, nerāda pieturas vai informācija ir iestrēgusi. It kā netrauca ceļš pieres, ja brauc svešs cilvēks, varbūt, kuram nav pazīstams maršruts, tiem varbūt traucīja. Ne visiem ir internets, ne visiem telefons, un tad nu, ir tā vai pieturs, vai tur var redzēt arī, kurās pieturās autobus, kas kā transportē. Nu, tā ir liela problēma. Uzņēmumā Rīgas satiksme atbild, ka tas tiek risināts. Ekrānu kļūmju iemesls ir programmu neatbilstības starp transportlīdzekļu un Rīgas satiksmes informācijas sistēmām. Artūrs Olševskis, Jānis Goldbergs, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.